Re, viss ēters ir te! Bet Dienvidu Kurzemes novada Kazdangas pagastā trīs sabiedriskās organizācijas pērnu sāka veidot kultūru vietu Bandava, jeb Kuršu sētu, kur iecerēts tematiski veltīt kuršiem un viņu dzīvei vēlajā dzels laikmetā. Tagad aizvadīts pirmais seniem kuršiem veltīties festivāls, kurā varēja baudīt gan izzinošas lekcijas par šo tematu, gan mūziku, kā arī iepazīt Kuršu sētu. Biedrības eksercitus Rigensis rīkoties seno baltu karavīru cīņu paraugu demonstrējumi šodienas cilvēkam ļauj pavērt aizkaru uz tālo 9.–10. Gadsimtu, kad šādi tērti un bruņoti cilvēki aizstāvēja savu zemi. Es jau varētu būt kādu kuršu ciemeta drīzāk jau kā vadonis vai nu kāda ļoti nozīmīga persona, jo piemēram tas pats bruņu krekls. Tas nebija kaut kas tāds, ko parastais karavīrs varēja atļauties tajā laikā. Labākajā gadījumā, ja paveicās, tika klāt pie pietiekami daudz metāla, lai aiznestu kalējiem uztaisīt šķēpu uz galvu. Līdzās arī iespēja redzēt, kā reizki izgatavoja traukus. Šodien to sauc par agrās ripas keramiku. Podu netaisa no viena gabala, bet lipina ar desiņām un pēc tam pievirpo. Viņus apdedzina speciālā krāsnī. Nākošu gadu, ja būs iespēja, tad mēs te ar sievu taisīsim senās krāsnes tādu tā kā rekonstrukciju, ko varēs izdezināt, bet tagad mums tāda krāsnes ir ropažos. Šī un vēl citas nodarbes pirmajā senajiem kuršiem veltītajā festivālā deva ieskatu tālajos laikos un arī dzīvās vēstures un kultūras vietā Bandava. To, kas Dangas pagasta upīšos sadarbojoties trim biedrībām, sāka veidot pērni. Iedvesmojoties no Egilas Kalgrimsona sāgām, kurās raksturotas kuršu sētas, un balstoties uz arheologu izpētītā, te pamazām top senais ciems ar dažādām ēkām un dārzu. Turklāt konkrētā vieta savulaik ir bijusi piederīga vienai no vēlā dzelzs laikmeta kuršu zemēm Bandavai. Tā kā tāda bāzes vieta senajam klubam un arī, teiksim, mēs kā serde piedalīsimies ar dažādām vairāk etnogrāfiskām iespējams izpētēm, kas ir varbūt drusku vēlāk laika, kur varēs braukt cilvēki, skatīties pasākumu veidā, kā senie cilvēki dzīvoja, paši iejusties. Mūsdienās tīpaši globalizācija un visas pārējās lietas prasa, lai mēs vairāk domājam par savām saknēm tomēr. Šāds pasākums kā šis tāds sintēzes vēsturi kopā ar mūziku, cilvēki var neinteresēt par vēsturi, bet viņi atnāk uz koncertu un viņi aiziet uz lekcijām un cilvēki sāk interesēties. Nu, man liekas, ka ir ļoti forši un arī ļoti svarīgi, kad notiek tādas lietas lokāli, kur cilvēki brauc, organizot ar savā brīvajā laikā, brauc un būvē. Festivāls Bandava notika divas dienas, tāpēc netālu no senā ciema pletās arī pavisam mūsdienīga telšu pilsētiņa. Katra no trim iesaistītajām biedrībām rīkoja savu festivāla sadaļu, to papildinot gan ar tematiskiem stāstījumiem klētī, gan Latvijas smagās mūzikas programmu. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.